Jāņu diena neatliek maz medicīniskās palīdzības dienesta darbiniekiem atmiņā paliks vēl ilgi. Kādai ģimenei, pašiem netiekot līdz slimnīcai, ātrās palīdzības automašīnā piedzimis bērniņš. Palīdzības dienesta atzīst, ka salīdzinoši ar citiem gadiem traumas, kas saistāmas ar Jāņu pasākumiem, ir bijušas mazāk. Tomēr izsaukumu skaits pieaudzis par 1/3 salīdzinot ar ikdienu. Neiztika bez arī apdegumiem, ja, tās traumas, kas gūtas lecot pāri ugunskuram vai aizdedzinot ugunskuru, tiek lietots degšķidrums vai benzīns. Ja, pieņemsim vakar ļoti smagi traumas apdegumu guva vīrietis. Lielākoties traumas gūtas alkohola reibumā, stāsta dienesta pārstāve. Bet valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā stāsta, ka svētku brīvdienas viņiem bijušas darbīgas, saņemti vairāk nekā 200 izsaukumi un ugunskrākos cietuši 7 cilvēki. Pērndienas saņēmis vairāk nekā 300 izsaukumus. Šogad, atšķirībā no citiem gadiem, mēs nesaņēmām izsaukumus, kas bija saistīti ar atpūtu svinībām pie ūdens vai nebija nepieciešams glābt cilvēkus. Tur, es nezinu, apgāzušām laivām vai arī izcelt no ūdens tilpēm bojā gājušos. Vai tas ir, ka cilvēki palikuši apzinīgāki vai iespējams vainīgs bija vēsais līgo vakars, to mēs nezinām. Katru gadu ugunsdzēsēji glābēji saņem līdz 30 maldinošus izsaukumus, un arī šis gads nav bijis izņēmums, tādi izsaukumi saņemti 20. Kopš 21. jūnija līdz šodienai valsts policija veica vairāk nekā 24 tūkstošus autotransporta vadītāju pārbaužu. Svētku dienās aizturēti 36 vadītāji alkohola reibumā un 2 narkotisko vielu ietekmē. 23 gadījumos vadītāju reibums bija lielāks par 1,5 promillēm. Salīdzinot ar pērnogadu, skaits ir samazinājies. Šogad šo svinēšanu varbūt nedaudz iztraucēja arī šie laika apstākļi, kur daudz viet Latvijas reģionos bija lietas. Un līdz ar to arī varbūt tāpēc arī šie skaiti ir mazliet mazāk kā iepriekšējā gadā, bet nu, joprojām mēs redzam, ka pietiekoši liels skaits vadītāji apvieno svinēšanu ar braukšanu, un līdz ar to arī, diemžēl, šī te attieksme un atbildība pret satiksmes drošību no viņa puses ir diezgan maza. Līgo un Jāņu dienās bijuši 147 satiksmes negadījumi, kuros cietuši 23 cilvēki un 2 gājuši bojā. Policija vēl izmeklē notikušā apstākļus. Aleksandrs Traumi, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.